No, no, tieši tā. Nē, es domāju, to dziesmu programmu, jā. Nē, es domāju, ko ir. Nu, šodien mēs tik labi vēl tā sagrāvājam, bet jomu... Jomu tu no komandas tagad? Nē, es tulkoju, tā kā viņas abas ir līmenis. Tulkoju. Tā, tulkojums, tā, tā, jā. Tas ir perfekts. Tā ir valsts klasēšana, nu, nē, nu, nu viss kopā tā grāmatīm, nu, jebkur, tas jā, tas... Mums ir tas jaunas mums ir, jā? Jā, jā, ir. Tu tur vēl tā, vēl jau tā kā mišķi, un ir papakrē plāni, tad tu vēl dažas grāmatas ir... Es jau lasījos citām, jā. Ā, jā, es vēl labi, jā. Es tad labi dzīvēju, es tad kaut kā grāmatu, grāmatu, ja es vārtu. Jā. Lieliskas telpas un... Jā, vienreiz jau. Es arī to esmu draudzinēm ieteicu. Jā, es ieteicu visām draudzinēm, lai es arī mamucēkiņu. Sesdien atnākstu pie manēji kaut kā... Jūs pasniedzīt, jā? Man nav to zinīšu. Jā. Kaut kādā brīdī piesēdīšos. Jā, es piesēdīšos. Paldies. Tā jau tas jau sēdēt? Es it kā šeit, jā. Aha, labi, tad es iešu. Ne. Ne? Domā. Aha, labi. Kurā kamerā? Šitajā. Centrālajā, centrālajā. Labdien, labdien. Jā, kad viņš pateiks. Labdien! Sākam mūsu kārtējo interneta tiešrādi. Šodien pie mums ir Roberts Diners. Labdien! Roberts Diners ir viens no diviem māksliniekiem, kuriem patreiz mūsu galerijā ir par, nu, varētu teikt, gandrīz personāla izstāde, dalīta vai reizināta ar divi. Otrs mākslinieks ir Lilija Dinera. Bet šodien mākslas darbu radījis Roberts Diners, un viņš strādās ar vasku. Roberts ir tēlnieks, šeit var apskatīt daudzas viņa skulptūras, kurām daudzām aizsākums ir bijusi vaska figūra. Pareizi? Saku. Jā, pamatā es strādāju gaistošā vaska tehnikā, kad modelis tiek veidots vaskā vai uz parafīna bāzes masās. Jā. Un, sākumā ir ideja, un pēc tam ir vasks, un savukārt vēl ir tālāks ceļš ejams, pa kuru es jums tā kā varētu pēc tam pastāstīt, kas kā notiek. Tā. Tātad un no šīm te sagatavēm pēc tam rodas skulptūra, ja? Bronzā, jā, bronzā. Tiek atliet. Tad, nu, tas vasks izkūst,
Viņš tā kā aiziet bojā, bet rodas bronzas stēls, ja? Jā, un pēc tam sako apstrādes, un tāds, tas ir diezgan laikā tāds ilgs process. Nu labi, es tevi tagad atstāšu uz kādu brīdi vienatnē ar savu mākslu un skatītājiem. Vēl es gribēju pateikt, ka šodien mūsu sižetu filmē divas Aleksandras no Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes. Tā kā Roberts tiek filmēts dubultā. Jā, es ceru, ka Inga kaut kādā brīdī arī pievienosies, jo es viņai iedevu mazu vasku gabalu, un viņa jau momentā Jā, es jau sāku. Sāku kaut ko taisīt. Jā, labi, tad lai tev veicās. Jā, paldies. Jā, šis tā domāju, ko es varētu jau vairākas dienas, domāju, ko es varētu tā kā taisīt. Un patreiz paliku pie idejas, ka taisīšu trīsgalvainu tādu cilvēku zvēru. Viena no tām sejām, nu viena varētu būt cilvēka seja, tad putna un kaut kāda dusmīgā zvēra purns. Tā kā no sākuma vaskas nedaudz rokās tikai jāiesilda. Ir dažādas vaska konsistences, vaskiem ir dažāda, ir mīkstāki, ir cietāki, un patreiz es tā kā turu rokās un jau sāku veidot kaut ko kājām līdzīgu. Nu, tas ir tāds mīkstāks mūsu klimatiskajiem apstākļiem atbilstoši. Nu, piemēram, es biju Indijā pie metālējiem, Šrikandas tāpatī darbnīcā, un tad viņi iedeva man, vasku, kurš atbilst vairāk nu, Indijas karstajam klimatam. Viņš krietni cietāks, viņš ilgi jātur rokās un jāsilda. Tā. Nu jā, tas process ir no sākuma. Bieži vien arī veidoju, kad ideja vēl nav radusies, vienkārši paņem materiālu rokās un rokas nedaudz piepalīdzot prātam, tā kā pašas veido. Sākumā dažreiz es pat neskatos, ko es daru, jo rokas nu, to formu tā kā jūtu. Nav pat tik obligāti tā kā jāskatās, ko tu dari, tāpēc kādreiz var skatīties kādu filmu vai klausīties muziku un skatīties ārā pa logu un jau kaut kas top. Tev uz galda ir arī smalkāki tādi instrumenti palīgi, jo visu ar rokām, ņemot vairāk, ka tās ir tādas miniatūras, visu ar rokām nevar arī izveidot kaut kādas smalkas detaļas. Tiek izmantoti zobārstu, zobu tehniķu instrumenti, jā. Tā kā viņiem ir vēl nākamā dzīve, zobi jau ir sārstēti, bet nu, tagad viņi palīdz taisīt mani. Mans personāžs. Tālūk. Redzēs, kā es varbūt pabeigšu vienu figūru, un tev materiāls ir, tad varbūt paņemšu kaut kādu nākamo. Personāži, kā jau minēja Ingi, varbūt arī pievienosies. Viņa pati pastāstīs, ko viņa ir iecerējis uztaisīt. Nu jā, un šodien tad taps vaska modelis, kurš pēc tam tiks atliec bronzā, bet nu, varbūt nedaudz smalkāk var pastāstīšu vēlāk par to, kā tas ilgais ceļš no idejas līdz gala rezultātām, kāds tiek veikts. Kādam no klātesošiem arī rodas jautājumi, tad viņš var pieiet nedaudz tuvāk un pajautāt, tad es mēģināšu arī atbildēt. Tas man netraucēs.
jau no bērnības man patīk to veidot, kā jau visiem. Veidoju no plastilīna, taisīju savu pasauli bija savs galdiņš un krēsliņš, un tad no rīta pamostoties, tad es teicu savai vecmāmiņai, nu, es eju strādāt, jā, un tad uz kādām stundām strādāju. Taisīju cietokšņus, jātniekus, karavīrus. Jā, tagad parādās jau, ir jau četras kājas, aptuveni. Tā forma ir izlipināta divi kakli. Laikam, kā jums liekas, vajag asti vai nevajag asti? Asti vajag dzīvniekam, kā jums liekas? Jā. Vajag, labi, būs asti. Izmīcīt to vasku, ka viņš tik ciets, bet nu, rokas laikam pa gadiem tā pieredušas, ka tā nav problēma. Nu, es apstākļos vasku var padarīt mīkstāku uzliekot viņu uz radiatoriem, vai nu, ar fēnu sasildot mazliet. Lai ir vieglāk un lai būtu ātrāk, ja ir nepieciešami kaut kur ātrāk pabeigt darbu. Šodien ir piekdiena 13. Kā varbūt tas šis darbs būs kā tāds talismans, lai pasargātu tos, kuri viņi vēlāk aplūkos nesīs veiksmi. Patreiz piekdienu 13 neietekmē visi kārtīgi. Jā, veidojot dažreiz tā bieži vien tā sākotnējā ideja tā kā mainās, jā, un veidojot arī nu, rodās kaut kas cits, kurš atšķirās no varbūt sākotnējā iecerētā. Es
Vismaz tā ir ar mani. Patreiz man liekas, tagad mana sākotnējā ideja nedaudz mainās. Ja sākotnēji es biju domājis, ka būs trīs kapli, tad tagad man liekas, ka nebūs trīs, bet būs divi. Un savukārt tā cilvēka seja būs šeit. Un šeit būs tās dzīvnieku sejas. Tad putnus iztrūks? Nē, putnis būs. Būs putnis un dzīvnieks, un pa vidu tad cilvēks ej. Savos darbos, ļoti daudzos darbos man apvienojās. Viņos apvienojas cilvēks, dzīvnieks. Varbūt neguži tā. Nu, senā mākslu iedvesmo man, jā, bet man drīzāk tā ir tāda tā kā personīgā paša savu mitoloģija, kur, nu, kurai pa pamatu ir varbūt seno laiku māksla, bet transformējies personīgā mitoloģijā. Dažreiz es uzveidoju no vaska, man ir iesākt darbi, kur stāv, pat gadiem mēt stāvēt kādā kārbiņā, gaidot savu laiku kaut kādu iemeslu pēc un nav pabeigti. Ja? Piemēram, šis te darbs, to es biju Indijā taisījis no tā indieša vaska. Viņš ir paredzēts uz tādu tā kā spieķu uzliekams. Te ir kobra arī un kaut kāds dzīvnieks. Aptinusies apkārtām radījumam. Nu jā, kad sakrājas kaut kāds daudzums ar vaska modeļiem, tad var tā kā sākt domāt, ka mums varētu atliet metālā izsiņā bronzā. Sudrabā. Nu, šitāds liels sudrabā, tas laikam būtu liels izmaksas, bet kāds mazāks kulons vai rokas sprādze vai vienkārši maz figūra. Kāds sudraba biķerītis, to gan var atliet. Tagad tas laika limits ir 2 stundas, kad vismaz jāuztais kaut kas tūk tam. Varbūt tam gala rezultātam varbūt arī pabeigšu pilnīgi pabeigt. Tā, jā, laikam tā ekspresīvāk no sākuma. Skatīsimies, kā pietiks laiks ar detaļām. Nu, nekad es tā laikā neesmu skatījies, cik tas prasa no manis, lai uzveidot kādu modeli tikpat labi. Tā var būt viena diena, varbūt neburtiski
visu cauri dienu sēžot pie savu darbu galda. Paiet kaut kāds laiks, darbs ir iesākts, un tad, nu, varbūt ne vairāki gadi, bet kādu dienu paiet, un tad paturpina dažreiz paralēli stājas kāds vairākas darbas. Kaut kāds knaupas jau lidos. Strādājot, klausos arī mūziku. Dažādu mūziku, pasaules tautu mūziku. Varbūt mazāk rādio. Drīzāk esmu pats savu DJs un izvēlos klausīties to, kas man patīk. Darbos arī man to bieži vien kombinē dažādas materiālus. Liemežvākas, tie varētu būt, tas varētu būt kā kādai cilvēku veidīgai figūrai, kā galvas sega, bruņu cepuri. Ne tikai glīmežvāki, dažādi materiāli. Tagad mazliet sāku no kādu instrumentu, palīgi instrumentu izmanto. Šis arī tas instruments nav. No Indijas man uzdāvināja, es viņu nedaudz papildināju, šeit galā ir tāda maza bronzas sejiņa.
pēc tam varbūt kāds, kuram interesēs, varēs atlūkot tuvāk. Thank you.
kādreiz, nu, vasarā, vai kad tā esi kaut kādu lielāku figūru garākiem, garākām varbūt ekstremitātēm vai kaut kādiem atribūtiem, tad nu, arī, ir iespējams arī, no, piemēram, no kapara stieples taisīt karkas. Lai viņš nelokās tas darbs. Tad, kad vasks ir izkausēts no formas, tad tā stiepli paliek viņā iekšā. Var liet izkausēt metālu virsū. Viņa pat nav redzama. Nav pamanāms, ka viņa tur tāda ir iekšā bronzā. Nu, tagad man ienāca prātā tāda doma, kur man es esmu tā kā jau izmantojis kādos darbos, piemēram, ka šeit varētu uz kur tā kā ceļi būtu, ja? Šeit varētu acis uztaisīt. Kā es redzēju, kur iet? Sadarbība ar Liliju. Bet vēl kaut kāda radīsies kādas jauni tehniski risinājumi radoši. Jā, tāds pašam līdz galam nav tas process tāds pašam noslēpumains noslēpums. Kā tas viss top un no kurienes tas viss rodas, kā tā jau var pasakot, bet nu, tā gala ideja, kā, kur viņi dzīvo, no kurienes viņi atnāk. Un, kā nezinu, tā. Daudz jautā, kā tu tik smalkas lietas var taisīt, kā tu vispār redzi, kā tu var saskatīt tādas brilles un palielināmos tiku neizmanto pagaidām. Kā teica viens kolēģis, viņš teica, juvelieris, viņš teica, ka labāk nesākt ar palielināmajiem stikliem, tad bez viņiem vairāk nevarēs iztikt, tāpēc pēc iespējas ilgāk mēģināt. Neizmantoties.
viņš uzasināts kādreiz kāda nagla, speciāli izveidot. Pielāgot ja, kaut kādā vajadzībā, kaut kā asas uztaisīt, tā kā lai griezt, nekāds svītrs ievākt, kaut ko nolapaļot. Pienācis laiks tam suņveidīgajiem vai vilkveidīgajiem auss varbūt uztaisīt. Vismaz pielikt kaut ko ausveidīgu.
Jā, pēc tam taisot acis, bieži vien es atstāju tukšumu, lai pēc tam varētu mums ielikt, inkrustēt no kaula vai no raga, piegriezt piezāģēt, ielīmēt un pēc tam kā pigmentu uz kādu redzoku uztaisīt ar kādu pigmentu vai kādu stiklu gabaliņu ieliekot, lai acis redz un tā figūra tā kā atdzīvojas un ir priekš manas un kļūst dzīva un redzūša. Tad izskatās tā, ka tas cilvēks, kurš būtu uzvilcis kādu fantastisku kostīmu, man tā liekas, ka tas tā varētu būt. Uztaisīsim tam sunveidīgajam plāsoņam mēru. Tā kā viņam darāk zobus uztaisīt, patreiz varbūt nesteiksimies, domājam arī neaizmirstam par laiku, kurš mums ir dots šeit šajiem rindiem. Thank you.
Tad mazliet ķeramies klāt putnu galvai. Kādam ir jautājumi, droši rodas pēkšņi kaut ko gribas pajautāt, jautājiet. Arī esmu uz visiem jautājumiem jāatbildē. Šis darbiņš izskatās, ka viņš nebūs kaut kādā kustībā, viņš būs stāvējis statiski uz vietas, vēros apkārtējos. Vai arī tomēr uztaisīt, lai viņš vienu kāju pacēlas, kā viņš liekas. Ja? Labi. Taisās varbūt kaut kur soļot.
jāaizmirst par acīm ceļos uz ceļiem. Uz pārnām būs nagi. Man būtu labāk saķer ar zemi. Tagad izskatās, ka ņemot vērā, ka viņš stāv uz trim kājām, tad būs jādomā kāda pamatne, uz kuras viņš būs kaut kāds vai akmens, vai kāds ietolēts koka gabals. Stabilitātes un vienkārši kompozīcijas labad. Tas vēl nebūs tik ātri, tas būs, kad darbs būs atliets, apstrādāts, nopulēts, vietām iepatināts. Un tad, kad viņš būs gatavs, tad laikam vajadzēs kaut kā atrādīt viņu. Fotogrāfija. Jā, vasarā, piemēram, ar šitādu vasku ir grūtāk strādāt. Tad man darbnīcā ir leduskapis, kurā es varu ielikt modeļus, darbus, jā. Uz kādu pusstundu un tad atkal pastrādā kādu brīdi. Un 15 minūtes atkal līdz leduskapī. Jā, tikpat labi varētu būt vēl uz muguras kāds jātnieks, kas brauktu kādu sievietes figūriņu vai kāds vīriešu figūru, varbūt ar kādu pat zobenu vai šķēru. Redzēs, taisīs vai netaisīs to, bet nu iztēlē tiem, kas šobrīd lūkojas, kā es tagad strādāju.
zlopi sunveidīgajiem radījumam. Jā, lejot metālu nevienmēr sanāk 100% nav garantijas, ka darbs vispār var sanākt, jā. Kaut kā tehniska iemesta pēc tehnoloģiska varbūt brāķis, kuru var pataisīt varbūt kaut kādu detaļu par defektu, uztaisīt par efektu. Mēs bija tāds gadījums, bija jādās lējējām vaska modeli, tādu masku seju. Un viņš man zvanu saka, nekas tur nesanāca, vārds sakot, gribi, brauc pakaļ, paņem. Tu nevar, vārds sakot, to izmantot. Un tā seja, tā maska bija viss vienos caurumos, lielākos un mazākos. Es vēl nopriecājos, viņš nekādu naudu nepaprasītinās par to. Saku, jā, es teicu, ka nu, varbūt izmantošu, bet patiesībā priecājos paskatīties, cik forši sanāca. Man bija mājās darbnīcā tāds šūnakmens, kurš arī ir paurains un caurumains. Un tā maska ļoti labi derēja organiski. Tā kā saplūda ar sanāca tāds antropomorfa figūra. Tas nav vienīgais gadījums. Arī ar masku. Tik pie tā paša lējēja, es nezinu, kāpēc viņam tā nesanāca. Bija maska un viņai neatlējās ne zods, ne mute. Un bija tikai deguns un acis. Bija tāds arī viens akmens, tufs, kurā es iestrādāju, tā kā bisti sanāca, un diezgan dziļi tie akmeni iesēdināja to seju, un sanāca diezgan noslēpumaini, kāds no iekšpuses daļēji noslēgtu. Paslēpies, skatās, lūkojas no akmens dziļums. Es tomēr ķeršos klāt, vismaz nedaudz uztaisīšu jātnieci. Tā jau, kā es minēju, es paši redzat, kā sākotnējā ideja
papildinās, mainās. Pēc tam, kad darbs ir atliecis, tad ir diezgan, nu, priekš manis diezgan ilgstoši apstrādes process, slīpēšana, kaut kādu defektu novēršana, lupšana. Tam gala rezultātam vēl ilgs ceļš ejams. Kāds valska gabals man ir, nu, negluži pavisam kabatā, bet maisiņā un kabatā un kāda nagla vai kāds sērkociņš, ar kuru es, nu, piefiksēju to ideju. Es arī tā kā minējāt, nu, par kino, jā, tiešām, ejot uz kino, ja es tā kā zinu, ka kāda būs interesanta filma, tad es paņēmu līdzi. Nu, bieži vien man tiešām somā ir līdzi kāds materiāls, no kuru piepiksēt. Tā tas arī notiek bieži. Tikpat labi varētu, ja, piemēram, nu, patreiz tā domāju, ņemot vairāk, es paņēmu priekš sievietes figūriņas citas krāsas vasku. Es esmu, nu, tāda materiāla kombinācija taisījis, tikpat labi šitā varētu būt bronza, un tā figūriņa sievietes varētu būt no sudra atlieta. Tas uzreiz tā kā bagātina vizuāli to darbu. Nu, vai arī atliek no bronzas, bet spēlēties ar patīnu vai tumšināt bronzu, atsevišķas detaļas, tā kā nopulējot. Tā. Jā, tad, kas
biju sākumā domājis, nu jā, ko es te taisīšu, ko es veidošu. Es skatījos Demiena Hersta katalogu, un tur bija Cerbers, jā, trīsgalvainis suns, bet, nu, kā redzat, tā Cerbera ideja pārveidojās kaut kā pilnīgi savādāk, kur nekāda līdzība īpaši ar to darbu nevar nojaust. Tas tāds padošais process. Piemēram, nezinu, vai var redzēt, bet te ir ļoti, ļoti, ļoti maziņš gliemežvāciņš no Gangas upes Indijā. Varbūt viņi var uztaisīt tā, ka tas būtu, tai jātniecai būtu rokās tāds tā kā zizlis. Un zīžļa galā būtu tas gliemežvāks. Bet, nu, laikam šobrīd es to nepabeigšu. Pat labi var uztaisīt, ka tā zīzlis maza sejiņa te būtu, jā. Ja? Viņi turētu viņu rokās, jā. Ja? Tā ir kaut kāda upes pavēlniece, kur izkāpa no sauszemes. Uz dīvainu dzīvnieku muguras. Tā kā neraizēties, ja gadījumā es viss detaļas smalki nepabeigšu, tad uz šeit, uz vietas, tad to es darīšu pie sevis darbnīcā mājās. Bieži vien ir arī tā, ka no vietas tā burtiski pabeigt darbu, uzveidot vai kaut kādu pauzi ieturēt, paskatīties uz darbu no malas, varbūt pabeigt viņu nākamajā dienā, aiznākamajā dienā, kaut kādas detaļas var, kaut kādas idejas var nākt klāt, kaut kas var mainīties.
taisam čurskvēdīgas matis priekš figūras. Mēs kāpēc saku taisam, it kā mēs esam dalībnieki nedēļa. Var jau gadīties, ka kāds lūkojas šo tiešraidu, ir atradis kādu plastelīnu gabalu kaut kur. No seniem laikiem viņš kaut ko arī veido. Pašā sākumā Inga Jurova bija sākusi taisīt kaut ko, varbūt, es nezinu, kaut kur tūmā ir, kāds varētu viņam piedāvāt, pasaukt, varētu tā kā paturpināt. Mēs varētu, tad būtu pavisam tā kā simpozijas, ne, bet radošā darbnīca. Tāpēc. Jā. Bet es manīju, kad es tev iedēvu to vasku gabalu, tu burtiski no rokām rāvi, tev likās, ka tūlīt taisīt. Jā, man apsīk. Meistarībā nelīdzinos. Nē. Te nav sacensības. Jā. Jā, lūdzu. Akadēmija māca tik smāku plastiku. Nu, tieši tēlniecības nodeļā laikam nē. Glaznotājiem arī nē, pilnīgi noteikti. Nu, tā doma, tas nav nekas unikāls, bet varbūt mēs varētu kādreiz nu, galerijā uztaisīt kādu izstādi, kur, piemēram, glaznotāji tais kādas mazas skulptūras varbūt attiecas. Un tēlnieki glazno? Un tēlnieki glazno vai zīmē? Vai vismaz tādu pasākumu? Jā. Teiksim, kad mēs samainamies ar ieročiem visi. Jā. Es vēl domāju, tā kā tiktu vaļā, nebūtu jāglazno, bet es pats, nevēršu. Pats tā kā, nu, uzsāki šo tēmu. Pats jau. Tu vajag kādu instrumentu, tad tu nevarši ņem kaut kādām vietām. Kas tev top? Es nezinu, kaķis, kaķis mutants. Nu jā, mēs, es domāju, gadās dažreiz. Jūs ziņās jau ik pa brīdim redzat, ka parādās nu, kādi kas, īpatnēji mutanti. Kaut kas mutanti. Nedaudz ir no ķengura. Nu ne kaķi mutanti. Ziņās. Kaut kādi, no polo piemēram. Nereklamēs. Nē, nu tik traki nebūs, kad ir jāliek ziņās. būs labi. Ielik ziņās Ingai Jurovai tāpa mutants. Ne, man ir, ja pa mutantiem nu, mans mutants laikam nevar pārspēt. Jā, tev pašam ir mutants, jā. Kā, tas maz nav smieklīgi. Nu, tā.
veikli sanāk. Tu varbūt pareizi vietu, kur varētu pēc tam inkrustēt atstiņas. Vienmēr var ar šito te uztaisīt tādas iedobītas, iespiest. Tad mums apaļas spūgas, acis par acu krāsu, mēs vienosim. Es jūtos kā zobārsts ar šiem te. Nu, tie arī ir. Pedzējuši daudz zobas. Pirms nonāca mākslinieka rokās, jā? Jā, to man zobārsti viņu padēja man savu, jo tādiem, teica, tev noderēs. Esmu viņai pateicīgs, tiešām noderē. Tu būs kupla? Nē. Nu būs smalka? Būs, jā, kāda sanāks. Jā, redzētu arī glītāk dzīvnieki. Neaizmirst pēc tam parakstīties, iespiest savus iniciāļus. Es skatos uz tavu jātnīci. Kāpēc viņa ir zaļa? Tāpēc, ka man vairs nebija cita. Bet būs... Bet viņa beigās būs bronzes. Nu jā. Lai no arī, kā es minēju, ka varētu būt atsevišķi atliek no sudraba. Jā, bronza, sudraba. Man liekas, paliksim pie tādu variantu. Bronza, sudraba, un pēc tam viņa būtu tā kā... Samontētas, piefiksētas. Būtu labi, ne? Jā. Un pamatnīt vienkārši. Jā. Akmens. Nu jā, detaļas vēl būtu jāpiestrādā pēc tam vēl kārtīgi. Kā tā liekas, tos smalkākos darbus var saskatīt vispār, vai nevajadzētu arī kādu palielināmu stiklu apmeklētājā? Nu, es domāju, viņiem ir iespēja diezgan tuvu viņus aplūkot, nu, un palielināmu stiklu, jā. Dažiem. Varbūt, teiksim vai tā. Vai labāk nevajag, tā atpāsies šausmas, jā, cik neprecīzi. Ne. Es vēl varētu pateikt, ka varbūt, ja kāds jūtās tā, ka nu, viņam to vajadzētu. Papētīt. Jā, viņam vajag ņemt līdzi lupu. To vajag izziņot, jā. Pateikt. Jā. Sarunājuši. Jā, asti ir. Jā, es domāju, kur viņi liks uz kādu akmentiņu, viņš sēdēs. Principā vai būs brīvi. Brīvkaķis, neatkarīgs. Brīvkaķis tas būs, jā. Es tā domāju, ka pie šī dzīvnieka tā
vajadzētu vēl piestrādāt, jo man viņš pagadām atgādīja tos, ko taisa bērni un bērni daudz. Paklausies, es tev varu pastāstīt, kā bija gadījums tāds no dzīves. Manas pieredzes bija atnākuši cilvēki, vecāki ar bērniem. Viņi, tā kā teica, vai varētu kaut ko, ka lai bērni uztais, un pēc tam tas būtu bronzā. Nu, zinu, nu, tas vasks nepēc kā neizskatījās, kā viņu uztaisīja, kā 5-gadīgi, 6-gadīgi bērni. Bronzā nu, sanāk mūsdienīga skulptūra no bērni. Nu jā, pēc tam viņu atlēja, nopulēja, nopatinēja un atnāca vecāki un redzēja to gala rezultātu. Nevar būt, ka mani bērni kaut ko tādu varēja uztaisīt. Tāpēc tev patreiz tā liekas, ja ka... Nu, ka nepēc kā neizskatās, bet ka tas metālā var apspēlēt, uzpulēt, kaut ko nomatēt, nopatinēt, inkrustēt acis, viņš pilnīgi cits un nolītas kaut kāds pamatnīts, tad viņš ir atdzīvojies un ir ļoti labs. Varbūt dzīvi iedos viņam ķepā uztiesīs. Es patumās. Vai tavs kaķis ēd dzīves? Mans kaķis ēd dažreiz. Labi, kaut kāds nenopietni sākās. Nē, nu jā. Tāds. Tā. Jā, interesanti, ka visiem šiem darbiem sākums ir bijis tieši tāds, vai ne? Sākums, jā, jā sākums bijis tāds. Laikam es viņai rokās nekādu scepteri. Nedošu, tā būs vienot. Un kā tad tā? Nu, var ielikt vismaz tagad, jā, jā. Bet neesmu pārliecināts, vai es viņu iz... Tu viņu var iedot kaķi. O, klausies, tā ir lieliski. Klausies, un tā es uztaju, tas būs mūsu kopdarbs. Jā. Es atliešu abus darbus, jā, un tam scepterim es šeit uztaisīšu mazu savu savā stilā sejiņu. Un viņš turēs. Jā, labi. Un otrā rokā viņam būs zivs, viņš būs kaķu valdnieks. Būs, tādā veidā, jā. Nu, var arī tā, ka viņš pasniegs. Viņš var atbalstīties. Viņš var atbalstīties, jā. Jā. Lieliski, man baigi patīkšu. Super. Ja tu negribi dot tai dāmai, tad tu vari... Tad iedošu tām, kaķiem. Uz milzīgas zivs var sēdēt. Ideāli. Ir vēl kāda varianta, kā no... Tā. Es tev atņemu pēdējus izējumātrē. Nē, nē, lūdzu, tu vari vēl paņemt. Jā, tad man ir jāuztaisa zivs, un tad es tā saprotu, ka mēs tuvojamies arī tiešreiz. Nu, jā, vai mēs vēl gribam. Ā, tad labi, labi, jā, droši. Nē, tu vari turpināt. Jā. Protams. Tas ir no Gangas upes, Gliemežvaks. Ā, tas ir Gliemežvaks, es domāju, tu to uzrūlēji. Nu, varu arī uzrūlēt. Pastāsti būt par saviem braucieniem uz Indiju. Jā, nu, uz Indiju. Brauc Indiju man ļoti patīk. Un brauciens uz Indiju bija, kad es biju pie tāda pilsēta ir Svamimalai. Indijas dienvidos, Tamil Nadu štatā, un tur es tiku, tā ir īpatnē pilsēta, viņai ļoti, ļoti daudz bronzas lējēja meistari, kur taisa klasiskā manierē izpildītus darbus indiešu dievības, un es tiku vienā no visprestīžākajām tā kā dinastijas meistariem. Viņu saknes ir kaut kādā 17. Gadsimtā, un nu, no paaudzes paaudzē tā kā tika tās zināšanas tiek nodotas. Un es tur biju divreiz. Vienreiz es biju nedēļu, un tad es biju vairākas nedēļas, un ļoti labs. Labas draudzīgas attiecības, un tur es varēju vērot, kā viņa strādā, kā viņa apstrādā, un pats arī kādus darbus, man bija iespēja tur savus darbus
atlieta un bija arī viens kopdarbs ar šikandas tāpat, kur es biju atlējis tādu tā kā reliefu, ne, drīzāk cilni, un vidū bija nekas nebija uztaisīts, nu tā kā lakne, un tas šikandu viņš iekala seju, vai šivas seju ar trešo aci. Vispār ļoti iedvesmējuši. Nu, strādā viņi tur bez nekādas darba drošības vai darba aizsardzības, basām kājām. Braunzes liešanas. Braunzes liešanas, jā. Tas tā kā mums laikam eiropiešu meisteriem ir kaut kā neiedomājumi. Jā, gribētos vēl tur aizbraukt. Nu, lai tev izrodas. Paldies. Tiešām. Nu, tas tā ļoti īsi par Indiju. Šis rīns, domājies, no Indijas, vai pamēģināt? Spalvas iezīmēt kaķi. Kas tā par sugu? Zivs. Es nezinu, tā ir kaut kāda tāda, tāda sēžamā zivs. Tā. Burvīgi. Tā. Tad tās detaļas es pēc tam tev pastāstīšu, kā labāk sastiprināt, piefiksēt, lai tur nesanāk. Nu jā, es domāju, es varbūt vēl piestrādāšu pie šī te dzīvnieka. Naglas tev mājās ir? Jā, ir. Nu, tad tu varēsi izmantot viņus kā instruments, jā. Savējos es tev nedošu. Aha, nē, nu skaidrs, nē, es arī nedotu. Tas ir arī diezgan bīstami. Nu, principā jā, šī tas ir sevišķi tāds. Var iedzināt, vienreiz kabatā bija turējis iedurās kājā. Tā. Nu tā. Es varbūt tad atkal tev uz kādu brīdi atstāšu, un tad atkal atgriezīšos. Labi, cik man ilgi vēl jāsāk? Cik tu vēlies? Cik tu vēlies? Nu, cik tu ilgi vēl jūti, kad ir jāstrādā, tik ilgi arī? Tu liekas nospēlēši. Strādā. Oh, jā, labi, tad es varu iesākt vismaz... Tas būs nebeidzamais stāsts. Jā, nebeidzamais stāsts. Tas nebūs nebeidzamais karš, tas būs nebeidzamais stāsts. Labi, tad mēs varam, vai kādu vēlēšanās, laikam es kaut ko pilnvērtīgi tā pabeigt nevarēšu līdz galam, laikam paturpināšu mazliet iesākt to darbu. Tev vajadzētu kaut ko pie astes. Jā, Ingai tiešām forši darbiņš sanāks. Bet labi, varbūt arī negliemežu vākt, tur var kādu pusdārgu akmeni ielikt, lai tas būtu. Tā jau ne katram iestu skaidrot, ka, tas ir, ka tā ir vērtība no Gangas upes. Granāti un scepteri. Jā, kad darbs ir atliecis, nežreiz man kaut kādas detaļas neapmierina sejā, nepatīk kaut kā, tad es ar metālu frēzītēm apstrādāju. Principā tā kā veidoju nedaudz seju no jauna, tikai jau metālā. Kaut gan, protams, labāk ir pēc iespējas vairāk paveikt laskā, jo viņš ir viegli pārvaldāms, nekā pēc tam pārvarēt metālu metāla pretestību vēl ar citiem instrumentiem. Un tas arī ir laikietilpīgāks process.
nekā vaskā taisīt tā. Putnu galvu pagriezīsim nedaudz profilā un varbūt to dzīvnieku galvu. Kā ģērbolis. Jā, tas sanāk tā kā ģērbolis. Nu, principā pareizi tā šī te seja skatās priekšā un tā kā plašāks skatījums ir. Varbūt šitās fantastiskās radības, tas putnis un otrais pastāsta tam cilvēkam, kurš ir ietērpies. Pastāsta, ko viņas redz savukārt, ko neredz uz priekšu skatoties. Pirmā pieredze, bet konstatēja faktu, ka īpaši netraucēja. Nē, nu kaut kādā brīdī es jau arī nerunāju visu laiku un neskatos apkārt, bet... Un nekās, ka tu jūties aizsargāt, tāpēc, ka tev apkārt tādas kultūras ir. Jā, tā kā... Tā kā... Tā kā pavēlnieks savu darbu, vietvaldis. Skaidrs tas, ka es pie šī darba vēl piestrādāšu. Es redzu, ko vajadzētu, kādas detaļas, nu varbūt vēlāk es varētu iezīmēt šai radībai kaut kādas tā kā spalvas vai kaut kādas, kaut ko tā kā iepunktot, būt tā kā kaut kādu ornamentu varētu man veikt. Tās arī pie sievietes figūriņas vēl būtu jāpavada kaut kāds laiks sejai matiem. Tas bija paņēmis arī lodāmuru, kuru var nu, tā kā stingrāk piestiprināt tās vaska detaļas, bet šoreiz viņi neizmantoja to visu pēc tam.
Jā, un kā tā figūriņa sievietes sēdēs vēl nezinu, varētu viņa arī atmuguriski sēdēt. Principā viņa šī figūra būtu aplūkojumi, viņa vajadzētu iet vairāk, viņa būtu interesanti no visām pusēm, jā. Jā, laikam tā būtu interesanti. Jūs manat, kā tā sākotnējā ideja, kā mainās, kā darba procesā kaut kas nāk klāt, kaut kas reducējas. Jā, es domāju, ka aptuveni tā ideja tā varētu arī palikt. Teicu, jāmāk kaut kādā brīdī apstāties un pagaidīt varbūt citu dienu un paturpināt šo darbu. Vēl kāds brīdis mums ir, ko tā varētu uzvēlēt. Laikam, es nezinu, laikam jāaicina cilvēki, lai viņi aplūko, pienāk tuvāk, varbūt tie, kas ir šeit klātesošie. Var pamēģināt paturēt rokās un var kādu vaska gabalu pirkstos pamīcīt un jā, aplūkot šo šīs dienas veikumu un arī Ingas darbiņu jauko burvīgo kaķīti, kurš ir sēž zīvju pavēlnieku. Tā kā laipnu, lūpti, nācīt, skatieties. Čau, čau. Jā. Jums apskatīties. Jā, tu vari paņemt arī rokās. Smags. Jā, tas tik smags. Te ir kolosāli. Tas ir smags. Jā, ir vēl kaut kā piestrādāt, bet kā man liekas, ka tā sudraga figūra labi izskatījās. Ir tā vēl bronze, jā. Un es beigās interesē, kāds būs nosaukums tam darbam. Kas to radīsies? Nosaukums, man liekas, tas viss grūtākais. Nekas, nekas, viss parēt. Tas viss ir regulējums. Un tāds jautājums, vai vajag viņam arī kāds vīrišķos atribūts tam dzīvniekam? Vajag. Jo kāds jau droši vien jautās? Laikam uztaisīsim citā krāsā. Nopulēs jums. Bet šis brods ir vietas. Nē, bet var uzpulēt vietas. Nopatinēs, lai nebūtu uzkrītoši. Nu jā. Delikātāk. Bet visiem būs ļoti interesanti, tu zini? Oi, labi. Labi, to es pēc tam taisīšu. Jā, tiešām. Es nedaudz samalsu, jā. Tā kā. Tā. Nu, kur man kaut kur parādīt tuvāk, varbūt pagrozīt to gala rezultātu, kā jums liekas? Kur viņi varētu redzēt kādu to plānu? Nu jā. Nāk fona. Vēl kāds laiks pēc, jā. Nu, tā lūk. Jā, gribēju pateikt paldies māksliniecei un šīs galerijas īpašnicei Julijai Jeresko par šādu fantastisku iespēju jaunu pieredzi piedalīties interneta tiešraidē. Un arī Ingainās paldies un visiem, kuri arī palīdzēja šo izstādi iekārtot un tā kā laipni gaidīt. Izstāde būs aplūkojama līdz 9. novembrim un iespējams, ka mēs arī satiksimies. Jā, paldies jums, jā. Visu labu!
Gracias.